Labdien! Mani sauc Inese. Strādāju veselības centrā Aparmita. Mēs jums teikt ar Lauru, kas arī ir masiere, parādīsim, kā no rīta pareizi celties augšā, lai rīts sāktos skaisti, moži un dienu mēs pavadītu ar prieku. Mēs atveram acis un tagad izstaipam ķermeni. Rociņas! Un kājas garas, garas stiepjas, pēdiņas stiepjas, viss ķermenis. Vislabāk vēl ir tāda pavisam bērnišķīga lieta izdarīt, kad pa kājas un rokas mēs paceļam tēt uz augšu Lauriņu un pakatam, tā kā maz bērniņa, Rīts ir sākties. Pareizi piecelšanās ir nevis demonstrējot savam partnerim, vai pati sev skaisto vēderpresi, bet pagriežoties uz sāniem. Un tagad balstoties cēlītis, gurns, pleciņš, elkonis, plaukstiņi, celties sāniski sēdes augšā. Skaisti kājas pāri gultsmalai. Mēs esam piecēlušies. Un tagad, tā kā mūsu kājām būs jāstaigā gari ceļi, ņemsim priekšā, iepazīsimies ar savām pēdiņām. Samīļosim viņas, lai viņas var visu dienu staigāt un priecāties par dzīvi. Ņemam pēdu un griežam pēdiņu uz vienu pusi un uz otru pusi. Samīļojam katru pirksu tieši tāpat lēniņām pāpļojot. Tā kā mēs esam ļoti miegājis, tas viss notiek ļoti lēni un ļoti mīļi ar lielu mīlestību pret savu ķermeni. Tad ar pirkstiem pamīcam tā palmīšus visu pēdiņu samīļojumu, jo tur ir ļoti daudz punkti, kurus, protams, zina visi masieri, kas masē pēdas un kājas. Cilvēkam pēc izjūtas jūs paši savam mīļam ķermenim nekad klāri nenodarīsit. Beigās noglaudiet skaisti. Un sākat to pašu ar otru pēdiņu. Protams, ja mums rīts sākās pietiekoši lēni, mēs varam tieši tāpat arī pamīcīt šeit ikrus un stilbus, bet mēs jums rādam to īso variantu, kas ir steidzīgam darbdienas rītam. Un mēs varam doties uz vannas istabu un sākt savu dienu. Bet pēc tam, kad esam jau nokļuvuši līdz darbvietai un tā kā vairākums no cilvēkiem tomēr sēž pie datoriem un darbs ir sēdošs. Tad mēs arī gribam drusku parādīt, ko darīt biroja darbiniekiem, kuriem ir nosēdēta stunda pie datora. Un visi jau zina, ka 55 minūtes mēs sēžam pie datora un 5 minūtes mēs ejam, staipamies un vēlams mēs varam arī paši sev pamasēt. Kas ir visvairāk nogurušākās ķermeņa daļas sēžot sēdus darbā? Tas ir, protams, plecu augšdaļa šeit un rokas. Tēt Laura parādīs, kā pats sev var pamasēt šos pleciņus. Pirmkārt, ja jūs esat tās 55 minūtes, ko iesaka visi fizioterapeiti strādājuši, tad pēc tam staipīšanās atkal uz sānu tālu pāri, ja? Ar vienu roku, ar otru roku. Ja? Jebkuras staipošās kustības ļoti labi. Pēc tam mēs paņemam vienkārši ar savu roku un šo muskuli ar vieglām tādām apļveida kustībām masējam. Jūs paši jutīsiet, kur ir saspringums un tā kārtīgi izmasēt, sākot no kakla un līdz pleca galam. Var arī ar tūrīti arī sev padauzīt šeit tā vienkārši. Lai vieglāk to darīt, varbūt Laura ir viegli, Laura ir profesionāli, bet var arī pieturēt sev elkonu un tad. Un to paši darīt arī ar otru pusi. Vēl tā ķermeņa daļa, kas ļoti nogur strādājot pie datora, tās ir mūsu acis. Ir vingrinājums, ar kuru palīdzību mēs acis masāžu, teiksim, pašmasāžu paņēmiens, ar kuru mēs acis varam atvieglot. Un tas ir, ar jebkuru pirkstu, izņemot rādītāju pirkstu. Mēs spiežam punktiņus vispirms virsdegunē, pēc tam pārceļot pirkstus, spiežam virzienā uz augšu, 1, 2, 3.
1, 2, 3, mēs aizējam līdz ārējiem kaktiņiem un atkal spiežam līdz 10. Un pēc tam ejam pa apakšējo loku un atkal satiekamies šeit. Un ticiet, jūs nogurušās acis, tad tiešām atgūs skaidrību. Tā, mēs esam parādījuši, ko jūs varat darīt ar ķermeni no rīta. Pēdiņas staiši tāpat kā no rīta, samīļojot arī vakarā. Vakarā varbūt pat ilgāk, jo viņas taču ir visu dienu, ja ar jums kopā bijuši, tālas ceļus gājuši, birajā sēdējušas. Un mēs abas ar Lauru ceram, ka mūsu ieteikumi jums palīdzēs. Un ja kas, nāciet lūdzu pie profesionāliem masēriem. Bet neaizmirstiet arī paši sev palīdzēt. Atā!